Tikmēr pasaules uzmanība šodien lielā mērā tika koncentrēta uz nedienām nevienas vienas valsts ekonomikā. Amerikas Savienotās valstis satricināja kredītreitinga samazinājums, augumā auga arī Eirozonas valstu nedienas. Tas viss vismaz emociju līmenī rada tādu kā deja vu sajūtu. Proti atgādina situāciju pirms jau gandrīz 3 gadiem, kad krīze sāpīgi skāra arī Latviju. Ekonomisti atzīst, ka pašreiz mūsu ekonomika kļuvusi spēcīgāka, taču tā nebūtu nav neievainojama. Un ja pasaulē sāksies otrais recesijas vilnis, naivi būtu cerēt, ka tas mūs neskars. Ko īsti gaidīt? Mūsu nākamajā stāstā. Sinoptiķu vārdiem runājot, virs nevienas vienas valsts ekonomikas šobrīd savilkušies draudīgi negaiss mākoņi. Lai gan lielā mērā politiķu dēļ, ASV pirms nedēļas piedzīvoja kredītreitinga samazinājumu, bažas par lielvalsts ekonomisko attīstību tikai palielinājās. Lielākie negaiss mākoņi gan savilkušies daudz vietā Eiropā. Joprojām neskaidrs ir Grieķijas liktenis. Analītiķi arī piesardzīgi vērtē situāciju Itālijā, arī Portugālē. Visbeidzot, pēdējie iekšzemes koproduktu rādītāji liecina, ka ekonomika pēdējā ceturksnī nav augusi arī Francijā. Un laikā, kad analītiķi lauza prātus vai gaidāms jauns recesijas vilnis, nevaram teikt, ka virs Latvijas ekonomikas spīdētu saule. Ir kā jau situācija uzlabojas, eksports auga arī mājsaimniecība patēriņš kļūst lielāks, pieaug investīcijas un negaidīt iepriecinoši iekšzemes koproduktu pieauguma skaitlis. Taču līdz ar notikumiem pasaulē arī pie mums pamazām valkas drūmi pelēka mākoņi. Visi tie riski, kas notiek globāli, šķiet, ka nu, tā kā novēl tādu svītru. Jā, teiksim, tas, kas ir bijis līdz šim, ir bijis samērā labi. Kā būs nākotnē, par to ļoti grūti teikt. Atšķirībā no 2008. un 2009. Gada, kad piedzīvojām ļoti strauju ekonomikas kritumu, situācija gan ir nedaudz savādāka. Mums vairs nav tādu zemūdens akmeņu kā Pareks bankas, arī nekustamā īpašuma burbulis jau pāris prātas. Proti ekonomika kļuvusi stabilāka. Taču nedienas pie mums nu var iezakties pa citiem ceļiem. Viens no tiem – ironiski – pašreizējais ekonomikas cīnējspēks – eksports. Teikt to, ka mēs esam gatavi otrajam vilnim, mēs gan īsti negribētu, jo nu, mūsu to pēdējo 2 gadu attīstība ir bijusi vairāk virzīta uz to, ka mēs paļaujamies uz to, ka ārvalstīs ir pieprasījums, un mēs savu attīstību balstam uz to, ka mēs eksportējam preces un pakalpojumus. Un patiesībā iekšējais tirgus ir vairāk vai mazāk stagnācijā. Un tas varētu radīt nākamo situāciju, kā nedienas pasaulē izjust šeit uz vietas. Vienīgais sektors, kas pašlaik, nu, varbūt ir tas vājākais posms, ir mājsaimniecības. Ja, mēs skatāmies uz mājsaimniecībām, bezdarbs vēl ar vienu ir ļoti augsts. Mēs skatāmies uz uzkrājumiem. Uzkrājumi pēdējā laikā arī būtiski neauga. Mājsaimniecības ir atsākušas tērēt. Līdz ar to, ja šī krīze trāpa, tad nu, tā vienkāršot var teikt mājsaimniecībām izsēdēt šo krīzi būtu ļoti grūti. Latvijas Banka gan uzskata, ka situācija eksporta ziņā nav tik draudīga, jo mēs atšķirībā no citām pasaules ekonomikām ražojam ļoti dažādas preces. Eksporta tirgus, kuriem mēs eksportējam, ir pietiekoši diversificēti. Tas nozīmē to, ka mēs nefokusējamies tikai uz vienu valsti, bet eksportējam uz dažādām valstīm. Ja vienai valstī ir slikti, tad jācer, ka mūsu uzņēmēji spēs pārorientēt šo produkciju uz citām valstīm. Viņa prāt, pasaules nedienas pie mums daudz sāpīgāk var atspoguļoties iekšēji politisku iemeslu dēļ. Piemēram, ja gaidāmās ārkārtas saimes vēlēšanas atnes arī pēkšņu atteikšanos no uzsāktajām reformām, un politiķi vairs necenšas īstenot nepopulāros pasākumus, kas mazina budžeta deficītu, kļūsim daudz ievainojamāki. Mums varbūt nav tā burbuļu, mums varbūt nav to, teiksim, uzpūsto, kā lai saka, nākotnes fantāziju, bet mums, protams, vēl joprojām ir sekas. Mums ir vēl joprojām daudz nekustāmā īpašuma, kas ir neapdzīvots un tā tālāk. Teiksim, bankām īpaši izskatās nav vēlme šos īpašumus padarīt lētākus, lai samazinātu cilvēkiem, teiksim, dzīvošanas izmaksas. Tas nozīmē, ka nu, mēs diezgan ilgi stagnēsim. Tāds kritiens, kādu mēs piedzīvojam 2009. Gadā, kad iekšzemes koprodukts krita par 18%, tāda situācija nevajadzētu atkārtoties. Un iemesli būtu tādi, ka
pašreizajā brīdī šīs tas nesakārtotība, kas bija ekonomikā pirms krīzes, viņa vairs nav. Eksperti gan norāda, pašreizējā situācija joprojām ir gana neskaidra, lai varētu pateikt, atkārtot recesiju būs vai nebūs. Taču tā kā nedzīvojam slēgtā siltumnīcā, nedienas Itālijā, Grieķijā, Francijā vai ASV, visticamākais, jūtīsim arī mēs. Mums nav vairāk iespējams tik ļoti strauši un dziļš kritiens. Bet, protams, ja pasaulē būs recesija, jā, tad mums arī būs recesija. Tā labā ziņa ir, ka no savām kļūdām esam mācījušies un vismaz šobrīd ekonomistu prognozes nav tik pesimistiskas. Tomēr joprojām netrūkst piemēru, kas liecina, ka ne visi mācību guvoši.